Nesen kā ieviestie vidēja ātruma kontrolas radari fiksē nevienu automašīnu ātrumu noteiktā ceļa posmā, bet arī to, vai auto ir iegādāta obligātā civiltiesiskā transporta līdzekļa apdrošināšanas polise un iziet tehniskā apskate. Dati rāda, ka tieši ostas neesamība ir visbiežākais pārkāpums, kam seko ātruma pārsniegšana un pēc tam tehniskās apskates neesamība. Fotoradars 350, ja jūs noķer policiju bez OCTA, tad tas sots var būt mazāks, bet fotoradarā tas automātiski 350 pa vienu reizi. Un ja jūs nobraucat pa vienu šīta vidējā ātruma radara trasi 5 reizes pa vienu dienu, un jums šis OCTA nav, nu, tad tas ir 5 reizes 350. Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju birojā skaidro, soda naudas piemērošana ir tikai viens no riskiem braukšanai bez obligātās civiltieskās transporta līdzekļu apdrošināšanas polises. Ja nākās iekulties vai izraisīt, teiksim, satiksmes negadījumu, tad tas ir vēl dārgāk, jo vidēja atlīdzība mums šobrīd ir kaut kāds aptuveni 1700-1800 eiro par vienu negadījumu, bet nu, gadās arī negadījumi, kur tās atlīdzības ir 100 un 10 000 eiro, un tad attiecīgi cietušie saņem šo atlīdzību no OCTA sistēmas garantijas fonda, bet pēc tam šis garantijas fonds iet ar regresu, ar prasību pie tā cilvēku, kurš to OCTA nav iegādājies. Autovadītājs Agris stāsta, kā viņš parasti seko līdz tam, vai apdrošināšanai un tehniskai apskatei nav beidzies termiņš. No oktai nāk atgādinājumi no kompānijas, kas viņi ir e-pastā. Jā. Tā kā tur nebūtu problēmas par tehnisko apskatu, nu jā, tā kā kāds atgādina. Brāls pasaka vai kaut kā tā, bet tā varētu būt problēma, jā. Ceļu satiksmes drošības direkcijā skaidro, kā ik viens var parūpēties, lai polises un tehniskās apskates termiņš netikt aizmirsts. Visvieglāk jau to ir pārbaudīt ielokojoties vēstiklā un paskatoties, kāds datums ir norādīts uz tehniskās apskates uzlīmes. Bet ECSDD ir iespēja visiem transporta līdzekļu vadītājiem un kuriem ir vadītāja apliecība atzīmēt atgādinājumu iespēju, kad uz e-pasta adresi nedēļu pirms vai nu tā tehniskā apskate vai vadītāja apliecība vai OCTA tuvojās derīguma termiņu beigām. Klients saņem atgādinājumu e-pastā. Kādreiz šī informācija auto īpašniekiem un vadītājiem pienāca automātiski, tagad vairs nē. Ņemot vērā visus noteikumu izmaiņas, kas ir saistībā ar datu aizsardzību un citiem noteikumiem, tad jā, klienti ir aicināti ielūgoties savā ECSDD profilā un pārliecināties, vai šīs te atzīmes ir veiktas par šiem te atgādinājumiem vai tomēr nē, jo nu, tas ir ērts veids, kā sevi arī mazliet kontrolēt un mūsdienu tādā straujajā dzīves ritējumā, protams, var gadīties, ka kāda no šīm te lietām var piemirsties. Atgādinājums par obligātās civiltieskās transporta līdzekļu apdrošināšanas polises termiņu beigām sūta apdrošinātāji pie nosacījuma, ja klients ir tiem pieteicies. Apdomājam to, vai mums ir vērts iet un pirkt šīs mēneša polises, jo daudzi cilvēki aptuveni 25-30% no kopējā, teiksim, polišu iegādes masas OCTA policēm ir šīs viena mēneša polises. Un ja mēs pērkam šīs viena mēneša polises, nu tad tā varbūtība aizmirst, protams, pieauga. Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāja biroja dati liecina, ka aptuveni 25% autovadītāji šobrīd nav izmantojuši iespēju pieteikties atgādinājumu saņemšanai. Lūdzu Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.